Lai paustu pienācīgu godu plašo katedrāles grīdas remontdarbu laikā atrastajiem kauliem un galvaskausiem, Svētā Jēkaba katedrālē veidos Latvijā pirmo osuāriju jeb kaulu kambari. Plānots, ka tas būs apskatāms arī publiski ieeju sadzot ar stikla sienu. Pagaidām katedrāles atjaunošanas darbi turpinās un līdz ar lepras slimnieku lodziņu baznīcas sienā atrasto ziedojumu kasti un aizmūrēto vitrāžu iespējami vēl jauni pārsteigumi, jo gandrīz 800 gadu senais dievnams glabā daudzus noslēpumus. Plašākais Kīnas reportāžā. Jēkaba katedrālē blakus saeimai turpinās plaši remontdarbi. Tos cer pabeigt līdz dievnama 800. Jubilejai, kas būs pēc 2 gadiem. Un tā kā dievnamā savulaik arī glabāti cilvēki, pēc grīdas pārbūves mirušo kauli nonākuši puspagrabā tieši blakus altārim. Un simboliski, ka šīs kaulu kambaris ir izveidots vietā, tur viņš ir aiz zaļā apvalka, bet šī vieta ir, kur katru gadu tiek ierīkots tā saucamais Kristus kaps. Atrastie kauli un pat auduma gabaliņi un diegi ir vērtīgs izziņas materiāls arheologiem. Arheoloģijā nevis tas, ko mēs atrodam, bet ko mēs uzzinām, ir pats galvenais. Mēs esam Rīgas Svētā Jēkaba katedrālē, no vecīgas arheoloģiskajā kompleksā, kura daļa ir arī Svētā Jēkaba katedrāles kapsā. Mēs šeit redzam gan pēc antropoloģijas, ka tie ļaudis, kas šeit ir iekštusē apbedīti, ir saņēmuši labāku diētu, labāku pārtiku. Līdz pat 50 gadiem daudziem ir pilnīgi veseli zobi, piemēram, atšķirībā no tiem 300 apbedījumiem, ko mēs izpētījām 2018. Gadā ziemeļpusē, ir diezgan liels kontrasts. Nu, mēs redzam to sociālo nevienlīdzību. Protams, jā, apbedījums baznīcā iekšpusē maksāja zinām naudu. Pēc izpētes un atjaunošanas dievnams piedzīvos vērienīgas izmaiņas. Piemēram, tagad siltuma avots būs grīda. Tās ir lielas pārmaiņas 1225. Gadā celtajā dievnamā. Jā, nu, sienas bija klātas ar tādiem nevisai estētiskiem koku paneļiem un čugunu radiatoriem, ko mēs teiksim, tagad mēs taisām silto grīdu. Mēs atsedzam pamats un šīs te šahtas palīdzēs pamatiem, tā kā tam mitrumam elpot. Tāpat atkal būs atklāta 50. Gados aizmūrētā vitrāža. No, atsedzot, mēs atradām vitrāža no ārpuses bija iesviesta pudele, tā vitrāža bija ļoti bojāta. Un nu, šobrīd mēs esam atjaunojuši vitrāžu un arī altāru. Veicot baznīcas atjaunošanu, atrastas vairākas interesantas vēstures liecības. Piemēram, lodziņš sienā, caur kuru dievkalpojumu varēja klausīties lepras slimnieki. Viduslaikos, kad arī bieži uznāca sērgas un arī bija šie hroniski slimie spitālīgie, tad viņi varēja klausīties dievkalpojumu norisē pa šo lodziņu. Tāpat atklājusies ziedojumu kaste. Un noņemot apmetumu atklājās, ka te abās pusēs, gan šeit, gan otrā pusē ir tāda kastīte. Iemet naudiņu, rekur atslēdziņa, var pieslēgt. Taču nav šaubu, ka lielākais magnēts būs tieši kaulu kambaris. Tāda apskatāmi daudz viet pasaulē, bet Latvijā šis būs pirmais. Iekšpusē mēs jau zinājām, ka būs, bet nezinājām, ka tik daudz. Un tad, kad mēs sapratām, ka ir daudz, un mums pat ir vieta, kur vēsturiski tur jau ir bijusi kripta, ja, tad mēs arī nolēmām, sākumā šaubījāmies, bet beigās arī no augstākās, no baznīcas vadības tika pieņems lēmums izveidot šo osuāriju. Un tad cilvēks pieiet klāt un memento mori atcerās, ka ir nāve tepat blakus. Savukārt vairākas atrastās kapu plāksnes saņems īpašu statusu. No tā kopskaita 4 tiek virzītas uz valsts nozīmes pieminekļa statusu iegūšanai, saucās monumentālajā tēlniecībā. Atjaunošanas darbi notiek par ziedotāju līdzekļiem. Jau atjaunota fasāde un altāra telpa, bet vēl ļoti daudz darāmā priekšā. Aikīns Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.